Re, viss ēters ir te! Operatīva sonora Vaica Covid dīkstāves laiku izmantojas radoši un iestudējusi divas monooperas. To pirmizrādi vakar bija iespēja piedzīvot VEF kultūras pilī. Šī ir pirmā reize, kad soliste vienlaikus izmēģinājusi jaunu radošo amplua un kļuvusi pati sev režisori. Man nebija nekas, ko pierādīt. Vienkārši bija tāda iespēja. Es nezinu, vienkārši man Agija piedāvāja dziedāt cilvēku balsi pulenku. Es aizgāju mājas, paņēmu notes un es pēkšņi ieraudzīju visu to režiju un es sapratu, ne, es gribu pati viņu taisīt. Es kādu laikam gadu, varbūt ilgāk, jau skatījos, kā mamma paralēli visām savām programmām, visām savām dārzniecībai un tām visām lietām jau taisa šo visu. Pats viņas iniciatīvas, pats viņa režisoja, pati no sevis tikai. Tas bija pandēmijas auglis, tā varētu teikt, jo tas viss radās šajā periodā, kad nekā vairs nenotika. Rudens, pavasars un vasara, un es domāju, vispār mēs varam būt lepni šodien. Es esmu ļoti, katrā gadījumā ļoti laimīgs, kad esmu šovakar VEF kultūras pilī, kur ir īsteni opera muzikas svētki. Pirmajā daļā skanēja Giancarlo Menotti humorpilnā monoopera Telefons, kur komiskā stāsta galvenā varona Lucy ir tik aizņemta ar telefonu sarunām, kad nepamana līgavēnu, kurš atnācis to bildināt. Savukārt otrajā daļā sonora Vaica izspēlē īstenu traģēdiju. Francisa Pulenka opera Cilvēka balss ir eksistenciāls skaudrs iestudējums par sievietes pārdzīvojumu pasauli, analizējot ceļu līdz pašnāvībai. Vienotu vizuālo koncepciju radījusi multimāksniece Inete Sipunova. Operetes teātris ir teātris ar plašu žanrisko spektru. Šī opera Cilvēka balss Telefons, varētu teikt, ir kā tāds jauna virziena iesākums, operas žanrā. Sonora ir tāds malacis. Cilvēks tā strādā un ir tik fantastiska enerģija un ir brīnišķīga balss un arī aktierists. Man liekas, tā amplitūda ir pilnīgi brīnišķīgi humoru izjūta. Fantastisks dramatisms. Tā skatu, tā scenogrāfija, arī kaut kas tiešām lieliski. Mēs jau gribam nākot uz teātru, mēs gribam, lai mūs apmāna, un tas tiešām arī izdodas. Tas ir kaut kas pilnīgi apbrīnojams, jā, to diapazonu pirmā daļa. Labi, tur bija viena sonoras plakana, viens tēls, bet otrajā šis traģiskais tēls izcilā formā balss materiāls. Ar monooperu Cilvēka balss Telefons operētas teātris jau šīs nedēļas beigās viesosies Cēsīs, bet mēneša beigās Liepājā nogrē. Aneta Lesīte, Dzintars Sprīņģis, Latvijas televīzija.